Šajā reizē palūkosim, kā ar pivota tabulā var iegūt rezultātu ne tikai vienkārši summu, bet arī izmantojot citas funkcijas un dažādas attēlojumus. Otrajā gadījumā, piemēram, būtu vēl noskaidrot, cik liela daļa no visiem darījumiem ir bijuši veikta katru no pārstāvētajām bankām, vai patīt, cik liela daļa no visiem maksājumiem ir gājuši caur katru atsevišķu banku. Tātad, ieklīšanā mūsu tabulā, ejam uz insertu, pivot table, izvēlamies visu tabulu, un darbības varētu būt sekojuši. Klientu banku nodefinējam kā ringu labelu. Tālāk mums interesē patiesībā droši vien summa kā vērtības. Rezultātā mēs esam ieguvuši summu, kādu summu gājas caur katru no šeit pārstāvētajām bankām. Bet, piemēram, mums interesē nevis summa, bet tieši cik pēc skaita šo darījumu ir bijis. Tas nozīmē to, ka mums ir iespēja mainīt izmantojamo funkciju. Tas labākais pasākums pildlabais taustiņš uz esošajiem skaitļiem meklējam komandiņu. Summarize value by un nomainām piemēram uz kontu. Rezultātā esam ieguvuši, ka Svetbankai 719 darījumi bijuši, Pārexbankai 348 un tā tālāk. Nu, ja mēs savukārt vēlamies šo rezultātu attēlot proporcionāli, tad paspēlējamies sekojuši. Labais plus taustiņš, summarize value by, show values as. Un izvēlamies to, ka gribam parādīt vērtības kā procents. Nu, jāpadomā, kāds variants katrā gadījumā ir izdevīgā. Nu, šai brīdī mums darētu vai nu percents of grand total, vai arī percents of column total būtu līdzvērtīgs rezultāts. Nu, attiecīgi mēs uzzinām to, ka Svetbankai pieder 27,5% no visiem veiktajiem darījumiem.